teikt, mani sauc Toms. Es esmu viens no Liepājas sportspējas skolas treneriem. Hokejā mēs bērns uzņemam jau no 4 gadu vecuma. Uzsākās hokeja gaitas, bērns apgūst hokeja elementus ar kustību rotaļā. Paralēli pilnveidojot slidošanas prasmes, koordināciju un, protams, arī spēles izpratni. Pirmā spēles tiek aizvadītas no 5-6 gadu vecuma. Hokejs ir komandas sporta veids, kur tu iemācies būt disciplinēts, atbildīgs pret sevi un pret apkārt esošajiem komandas biedriem. Mēs visi gribam mest pa vārtiem un uzvarēt, bet tas viss ir izdarāms tikai caur smagu darbu. Lai īstenot savus sapņus hokejā, ir daudz jāstrādā. Lai spērtu pirmos soļus, nebaidiet, ar inventāru mēs tev palīdzēsim. Nāc pievienojies, lidosim kopā!